Ēbeļu bodē mēs tirgojam nebelītes, kas nāk no Skandināvijas. Vairāk vai mazāk tā ir Zviedrija. Šīs preces nav jaunas, tās ir lietotas precītes, kas ir mazlietotas, kas nonāk tālāk mūsu patērētājiem tepat Latvijā. Mūsu klāstā ir sākot no divāniem, kumodēm, bufetēm, līdz pat mazām interjera precītēm, kas ir vāzes, abažūri, lampiņas, mazas porcelāna figūriņas un dažādi visādi nieki, kas der mūsu mājokļu interjeram. Mēbeļu klāstu mēs papildinām vismaz reizi mēnesī, tik līdz atbrīvojās vieta telpā, tā, protams, tas notiek arī biežāk, līdz pa divām, trijām reizēm. Mēbeles ir cena kategorijā sakot no 2 eiro līdz pat 150 eiro. Vērtībā mazliet ekskluzīvākas mēbeles mums ir dāņu tīka mēbeles, kas varētu būt no 80 eiro līdz pat 250 eiro vērtībā. Domājam arī attīstīt jaunu biznesa nišu, kas ir domāta lietot mēbeļu noma no mazākā trauciņa līdz pat lielākai sofai. Piedāvājam nomu pat arī uz dienu, teiksim, privātām ballītēm, līdz pat iespēja lieliem pasākumiem, kur veidot fotosesijas, veidot filmas, dibinot mūsu mēbeļu bodi. Viens no mūsu mērķiem bija atbalstīt sociālo darbu Latvijā. Mēs sadarbojamies ar resocializācijas centru Lediņi, kurā dzīvo cilvēki, kuriem ir bijusi atkarība un kuri nākuši no ieslodzījuma. Mēs viņiem dodam darbu restaurēt un remontēt mēbelītes, kuras tālāk nonāk mūsu klientiem, kā arī daļa no šīs peļņas aiziet centra atbalstam. Gaidīsim jūs mēbeļu bodē, Zeldavas ielā 70, katru dienu!